Pārtikas cenas Latvijā aizvien saglabājas augstas un sabiedrības spiediena rezultātā pēc risinājumiem raugās arī amatpersonas. Zemkopības ministrs Didzis Šmits ir pārliecināts, ka valstī vajadzētu iejaukties, jo mazumtirdzniecībā konkurence nestrādājot. Kādus ceļus izvēlējušās citas valstis un kādi plāni ir mūsu ekonomikas ministrijai, skaidroja Krišs Kairis. Augstu cenu apstākļos par loģisku kļūst jautājums. Vai valstī vajadzētu iesaistīties un cenas mēģināt mazināt? Un ja jā, tad kā to darīt? Pēc pieredzes stāstiem tālu jāmeklē nav. Dažas Eiropas Savienības valstis cīņā ar inflāciju jau izmēģinājušas savus līdzekļus. Tā piemēram Ungārija. Šajā ziņā viens no skaļākajiem piemēriem. Cenu mazināšanai Ungārijas valdība konkrētām produktu grupām noteikusi griestus jau kopš 2021. Gada beigām. Valsts jau, protams, var iejaukties un noteikt, nu, teiksim, ka maize ir jāmaksā 10 centi, tomēr diez vai tad atradīsies pietiekami daudz ražotāju, kas būs gatavi no maizi saražot un pēc tam pārdot. Un līdz ar to tieši cenu kontrole var agrāk vai vēl rezultēties preču deficītā. Protams, ir vēl arī citi, netik radikāli veidi. Piemēram, Francijas valdība šajā pavasarī panāca vienošanos ar vairākiem desmitiem veikalu ķēžu par to, ka tās samazinās savas cenas. Šo cenu līmeni izplatītāji nodrošinās no savas peļņas maržas. Tas ir vairāku simtu miljonu eiro ieguldījums, ar ko tirgotāji garantēs mājsaimniecību pirktspēju. Līdzīgu vienošanos ar saviem tirgotājiem pavasarī panāca arī Slovākijas valdība. Vēl viens solis, kas arī izmantots vairākās Eiropas valstīs – nodokļu mazināšana. Šajā sakarā jābilst, ka arī Latvijā līdz gada beigām jau noteikti samazināt 5% pievienotās vērtības nodokļa likmi Latvijas augļiem un dārziņiem, taču nozares pārstāvji, gan ražotāji, gan tirgotāji, gribētu samazinātā PVN preču loku paplašināt. Mēģinot mazināt cenas, interesantu pieeju izvēlējusies Bulgārija, kas izstrādāja cenu salīdzināšanas rīku patērētājiem. Tajā iekļauti populāri pārtikas produkti un to cena salīdzināt dažādu ķēžu veikalos. Iedzīvotājs var balsot ar savu maciņu. Ja prece, ko es vēlos iegādāties pie mani, nu, ierastā tirgotāja tagad ir kļūst dārgāk, ja, man ir diezgan viegls veids, kā apskatīties, kā tā prece maksā citur, un tad doties attiecīgi uz citu tirgotāju. No turienes. Un tur konkurences mehānismi attiecīgi iedzīvināt šo nu, arī vispārēju cenu samazināšanu. Latvijas valdībā sarunas par kādu veidu kontroli par pārtikas cenām šobrīd vēl nav notikušas, norāda ekonomikas ministre. Viņa pati personīgi neatbalsta mākslīgu iejaukšanos tirgu, skaidrojot, ka lielu pienesumu cenu mazināšanā var sniegt tieši pircējs. Mūsu tirgotāji vai lielie tirdzniecības tīkli Maxim un Rimi arī šajā, varbūt šajā gadījumā, teiksim, tādā nelielā oligopola stāvoklī esot, tomēr iedziļinās tajā, ka savu reputāciju un tēlu viņi neuzlabo ar lieliem peļņas rādītājiem iedzīvotāju acīs un varbūt tiešām šīs te pazīmes, ka iedzīvotāji diskutē sociālos tīklos un izvēlas apmeklēt citus mazākus veikalus, ir savā ziņā pozitīvs signāls. No ministriem līdz šim visaktīvāk par iespēju valstī iesaistīties pārtikas cenu politikas veidošanā runājis zemkopības ministrs Didzis Šmits. Šorīt raidījumā Rīta Panorāma ministrs pauda, ka viņuprāt mazumtirdzniecībā pārtikas segmentā konkurence šobrīd nestrādā. Tādēļ iejaukšanās būtu loģiska un pat nepieciešama. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.